Jebkurā gadījumā maija beigās plānotās prezidenta vēlēšanas noritēs tāpat kā iepriekš, bet kurš šo amatu ieņems, gan nav skaidrs. Pašreizējam valsts prezidentam Egilam Levitam atbalstu pauž 14,5% aptaujāto iedzīvotāju. Tā liecina SKDS aptauja raidījumam, kas notiek Latvijā. Otru publiski izskanējušo kandidātu Uldi Pīlēnu atbalsta krietni vairāk – 33,8%, taču vislielākā daļa – 36% vēlas citu kandidātu. Bet vai iedzīvotāji gribētu paši balsot arī par prezidentu? Vairākums šādu ideju atbalsta, taču kādēļ tas būtu vajadzīgs un kādi būtu kritēriji, pēc kuriem virzīt kandidātus, nav skaidrs. Un turpina Beatrise Jakobsone no Latgales reģionālās televīzijas. Liela daļa no aptaujātajiem iedzīvotājiem visos valsts reģionos saka, jā, tautai ir jāievēl pašai savs prezidents. Bieži vien izskan kritika, ka prezidenta kandidātus izvēlas slēpti, ka tur ir politiskas aizkulises un ka valsts augstākajai amatpersonai ir daudz vairāk jāaizstāv sabiedrības intereses. Protams, ka labāk būtu, ka tautai vēlētu prezidentu. Tur es nebūtu nekaidu pormatumu, ka prezidents nav mūsu, ka izvēlēja atsevišķi cilvēki, protams, ieliknis viss. Es tā domāju, ka jā, jo no Amerikas iesūtīt prezidenti mums nedara. Ko tas mums dos kā Latvijas tautai? Cerēsim, ka dzīvosim labāk. Es neredzu nevienu kandidātu. Es atbalstu ideju kā tādu, bet neredzu nevienu kandidātu, kurš varētu, nu, tā būtu visas tautas prezidents. Un būtu stipra politiska figūra. Tomēr izskan arī šaubas par to, vai šāds solis būtu pareizs, baidoties, ka tādā veidā par prezidentu var kļūt persona, kura vienkārši ir populāra. Svarīgi ir kritēriji, kas tiek izvirzīti kandidātam. Ir vajadzīgs izvērtēt, kas tie ir par kandidātiem, un noteikti ir jāizvērtē kritēriju, pēc kādiem viņus tā kā, nu, izvirza tiem kandidātiem, vai viņi vispār arī tiem kritērijiem atbilst. Jābūt ir kritērijiem, jo ja aizies nu, pat prezidentu jebkurš laikam, kuram pat varbūt ir 9 klašu izglītība, nu, laikam nebūs īsti pareizi. Nē. Kādēļ nē, ka? Nu, mēs galā ievēlam Saeimu, lai viņi arī izlemj, ja mēs, nu... Man liekas, ka tas ir nevajadzīgs izmaksas un liekas intrigas radīšana. Pagaidām, laikam, nu, tauta vēl nav nobriedusi. Mums ir daudz sveštautieši. Nekas nebūs labs man tā šķiet. Manuprāt, tas nav svarīgi, jo prezidents ir tikai formāla figūra. Viņam īsti nav nekāda vara. Visa vara ir Saeimai un ministru kabinetam. Prezidents pārstāv tikai Latviju ārpasaules darīšanās. Tāpēc, manuprāt, tas nebūtu pārāk svarīgi. Lai valsts prezidentu varētu ievēlēt tauta, kuram turklāt būtu lielākas pilnvaras, jāgrozas Satversme. Idejas par grozījumiem Satversmē, paredzot tautas vēlētu prezidentu, bijušas arī iepriekš. Piemēram, jau 2011. Gadā tika savākti vairāk nekā 11,000 parakstu, taču parlaments šo ideju noraidīja. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija, sadarbībā ar Skrundas televīziju, TV Kurzemi, LRT Plus un Zemgales reģionālo televīziju.